Mežs pēc ugunsgrēka. Piepaši kaut kas tik skaļi norībēja, ka sadarbēja visi tuneļi. Man jau laiks māju. Māmiņa atkal uztrauksies. Sabijusies, teica Kāpecīte un nozuda tunelī. Kur tu biji pazudusi? Es ļoti satraucos. Piedod. Galvu nodūrusi, atvainojās Skudriņa. Bet es satiku kurmi un pelīti. Viņa noliktavā glabā augu sēklas. Līksmi čaloja Skudriņa. Piepeši atkal grāviens, dārdoņa. Kāpecīte apskāva māmiņu un sāka raudāt. Neraudi, mazulīt. Tas ir pērkons, lietus, zibens. Tie var izglābt mežu. Lietutiņš nodzēsīs ugunsgrēku. Kad viss pierima, Kāpecīte izlīda apskatīties, kā izskatās mežs. Ak, šausmas, bija viss, ko spēja pateikt Skudriņa. Viss bija baiss, pelēks, melns, kaut kur vēl kūpēja dūmi. Kāpecīte bēdīgi atgriezās pie māmiņas. Kāpēc mana mazulīte ir tik bēdīga? Mežs izskatās tik ļoti skumjš. Visur tumšs, krāsa vairs nav. Tad ķeramies pie darba. Skrien pie kurmja, jāsai sēklas. Skudriņai patika šī doma. Darbu vadīšana viņa patiešām gāja pie sirds. Skriedama pa tuneli, viņa paaicināja Slieku. Palūdza viņas palīdzību. Tikai, protams, pamācīja, kā uzmanīties, lai nesatiktu kurmi. Kurmim viņa aiznesa labo ziņu, ka lietus ir nodzēsis ugunsgrēku. Tagad ir labākais laiks sēt sēklas, teica Kāpecīte. Visi ķērās pie darba. Pelīte nesa sēklas. Kurmis ar savām ķednām raka bedrītes. Skudriņa sēja sēklas, bet Slieka, turēdamās pa gabalu no kurmja, irdināja zemi. Tā sēklas viegli izdzina saknes, un asniņi sāka stiepties uz augšu, meklēt sauli. Cītīgi aprūpēti, tie drīz vien jau sasveicinājās ar saulīti. Visbeidzot, mežs sāka zaļot. Visi izlīda no savām slēptuvēm, saulīte spīdēja un sildīja. Lietus laistīja zaļos asniņus, bet varavīksne visus priecēja ar savām krāsām. Visiem bija tik labi, ka Skudriņa sāka dziedāt, un visi viņai pievienojās. Ajajā, tralalā, liela bēda gadījās. Uguns apkārt plosījās, šķita, ka mūs aprīstā. Ajajā, tralalā, drosmīgi un spēcīgi mūsu ugunsdzēsēji skābi šļāca ugunī. Ajajā, tralalā, labi gan, ka sāka līt. Ugunsgrēku pārlaidām, jaunu mežu stādījām.